Re, viss ēters ir te! Talsos pareizticīgo lieldienās atvērts Ukraiņu kopienas centrs Marija jeb Sapnis. Šobrīd no Ukrainas atbēgušajiem cilvēkiem reizi nedēļā tajā būs iespēja rast mierinājumu sarunās ar mācītāju. Bet pavisam drīz centra durvis būs atvērts cik dienu, lai Ukraiņi varētu tikties gan savā starpā, gan ar vietējiem iedzīvotājiem. Ukraiņu kopienas centrā Talsos šobrīd izveidota neliela kapela, kas pareizticīgo lieldienās Ukraiņiem ļāva saņemt svēto vakarēdienu, vienoties kopīgā lūkšanā par savu zemi un aizdegt svecītes par dzīvajiem un karā bojā gājušajiem. Pareizticīgojā tradīcijā tiek aizdegt šī svecītes, jo daudz ir tādas emocijas, ko ar vārdiem nevar izteikt. Tad to mēs ieliekam šajā iedegtajā svecītē. Katru piekdienu vairāk stundu garumā Ukraiņiem būs iespēja tikties ar mācītāju, ko viņi uzskata par ļoti svarīgu iegūmu. Mācītājs atklāja, ka pirmo sāpīgos jautājumus sadzirdēs jau atklāšanā. Pareizticīgajiem ir ļoti svarīga piedošana, bet kā piedot to, kas šobrīd notiek viņu zemē? Mūsu vecvecāki piedzīvoja otro pasaules karu, kad mans vectētiņš mira 84 gadu vecumā. Vienīgais, ko viņš atcerējās, bija karš. Es gribētu, lai mēs un mūsu bērni aizmirstu un nekad to vairs pat atmiņās neredzētu. Sniedzot palīdzību Ukraiņu bēgļiem, sarunās izkristalizējās, ka viņam nepieciešama spēka un atbalsta vieta – telpa, kur satikties ar savējiem. Bēgļi ieceļojuši no dažādām Ukraiņas pilsētām un viens otru Talsos satiek pirmo reizi. Duži. Jūs dodat spēku cīnīties tālāk, labāk adaptēties šeit jaunajos apstākļos un nonākt tuvāk uzvarai. Jūsu labsirdība un rūpes pārsteidz. Ļoti patīkami, ka mūsu labā to visu dara. Nekad neko tādu negaidīju. Ukraiņu kopienas centrs nosaukts par sapni, jeb Marija, simboliski domājot par pasaulē lielāko lidmašīnu, kas cieta Krievijas uzbrukumā. Bet pēc dažām dienām pateic, ka izdevās viņu iedarbināt motoru, un viņa dzīva sapnis ievainots, bet viņš dzīvos. Katram cilvēkam ir sapnis Ukraiņu cilvēkam atgriezties mājās pilnīgi noteikti, jo tur gaida mājas un tuvinieki un zeme. Talsu novadā šobrīd patvērumu rod 110 bēgļi, bet pārdzīvojumu dēļ centra atklāšanā gan pagaidām piedalījās pavisam neliela daļa. Es esmu dziļi pārliecināts, ka centrs piepildīsies ar sarunām, ar dzīvību, ar prieku. Centra idejas autori meklēs iespēju, lai durvis būtu atvērtas katru dienu. Bet lieldienās Ukraiņi atvadījās ne tikai ar jauniegūtiem tautiešu kontaktiem, bet arī solījumu nākamreiz tikties kopīgā boršča vārīšanā. Sanita Liepiņa, Terēza Matesone, TV9 pakal.